Paskaties, kādas āboliņu lapas. Šī tik lielas, kur manā rokā, kas arī nav maza. Ja? Šitādas āboliņu lapas tieši dod to proteīnu un to barības vērtību un augsto sagramojamību. Tāpat kā govīm ir ģenētika, kas vērsta vairāk uz piena ražošanu vai uz gaļas ražošanu. Tāpat tās arī āboliņi vispār zālē arī ir atšķirīgi. Ir kur vēl viens āboliņš blakus. Redz atšķirību. Ja? Tātad ir āboliņi, kur ģenētika ir vērsta uz lapu ražošanu vairāk. Un tātad viņi mazāk dod ziedus, līdz ar to arī mazāk sēklas. Ja mazāk sēklas no hektāra, tad sēkla ir dārgāka un sēklaudzētājiem ir grūtāk tādu sēklu pārdot. Savukārt āboliņi, kas zied tā kā traki, visus savus spēkus un enerģiju atdod ziediņiem, ja? Bet attiecīgi lapas viņiem ir mazākas un mazāk. Un toties vairāk sēklu no hektāra, lētāka sēkla. Šeit labāka lobarība, šeit lētāka sēkla. Apmēram tā.